Bravo, vaļā. Ko tad es par šo nedēļu sastrādājis? Vienā bija. Janci? Jānis, nu piedod, ka tā sanāca, tā dzimšanas dienā mēs tur patrakojam. Nu piedod, tev riteni pārdevām. Nu piedod, nu ritenis, akungs, ritenis. Kas ir ritenis? Nu, bet vajadzēja. Nu piedod. Nu, kā siko, puiks, ko mažojās? Ne, mēs ne, es... Jancim grēks sūd. Sakrājies. Vai tad tie grēki? Puiks, nāk, es jums riktīgi grēku parādīšu. Nu, vecais, tu dod. Ko mamma teiks? Ko mamma teiks? Neko neteiks. Sievietēm tas nav jāzina. Melot ir grēks. Un, lai nebūtu grēks, tad labāk aiziet iesvēt.